draudzes, kas pasaulē svinēs savu 11. Gadu, jeb 11. Gadu jubileju. Tā būs jubilejas konference. Spīkeri būs viesi no Ukrainas. Tas būs Ukrainas jaunās paaudzes draudžu bīskaps Andrejs Tišenko, kurš vada vairāk nekā 20 tūkstoši cilvēku lielu draudzi Ukrainā. Viņš ir iesācis savu kalpošanu pilsētā Preša Trāvinska, kas ir Valmieras lielumā, un kurā šobrīd ir 2000 cilvēku liela draudze. Tā ir pilsēta vieta, kas bija pagrimusi vieta. To noteikti var nosaukt par atmodu. Cilvēki, narkomāni un dzērāji, bijušie bandīti, kas ir atgriezušies pateicoties šī bīskapa kalpošanai pie Dieva, šobrīd ir mācītāji un līderi un vada draudzes visā Ukrainā. Lūk, šis lielais cilvēks būs pie mums ciemos, un mēs dzirdēsim stiprinājumu vārdu par tēmu draudzes izaugsme, jo šis ir tiešām cilvēks, kas var iemācīt par to, kā augt draudzēm. Pie mums ciemosies arī Vitalijs Jefremoškins, kurš ir mūziķis un slavēšanas vadītājs Ukrainas draudzē, ar īpašu slavēšanas un pielūgsmes dāvanu. Tad būs Vitalijs ar komandu, kurš vadīs šeit slavas un pielūgsmes seminārus, kā arī tas būs sestdienas vakars, viņš vadīs slavas un pielūgsmes vakaru. Piedalīsies arī draudzes Kristus pasaulē, slavēšanas grupa un koris. Konferences tēma ir draudzes izaugsme. Mēs gribam augt. Mēs apzināmies, ka vienīgais iemesls, kāpēc mēs esam šeit uz zemes, ir izplatīt Dieva valstību. Un Dieva valstība izplatās augot draudzēm ar jaunpiedzimušiem cilvēkiem, kas tic uz Jēzu Kristu. Tieši tāpēc tēma ir draudzes izaugsme. Ja tu vēlies, lai tava draudze aug, tava mājas rūpiņa aug, ja tu pats vēlies augt, tad tā ir īstā vieta, kur tev būs šīs trīs dienas. Nepalaid garām. Es svētīs. Garīsim ciemos.